Skuju smarža, gaismiņu virtenes un pāri visam prieks bērnu sejās. Tā vakar varēja raksturot Kijivas Svētās Sofijas laukumu, kur tika iedegta galvaspilsētas un visas Ukrainas galvenā egle. Neierasti citiem gadiem, tā ir krietni mazāka, netik rāšņi izrotāta, arī pat iedegšanas ceremonija nebija plaši izziņot, lai nepulcinātu lielu ļaužu pūli. Tādi ir svētki kara laikā. Šie ir arī pirmie Ukrainas pareizticīgās baznīcas Ziemassvētki pēc jaunā stila kalendāra, uz kuru tā pārgāja 1. Septembrī. Vislielāko prieku par egli izrāda bērni. Viņiem šis ir brīnumu laiks, ko nevar aizainot pat apkārt notiekošais karš. Un bērnu prieks raisa kaut nelielu cerības staru viņu vecākiem. Man ļoti patīk eglīte. Mēs sen neesam bijuši Kīvā un sen arī neesam redzējuši svētku eglīti. Vai tev patīk? Man patīk šīta sirds. Ļoti ātri rodas svētku noskaņa. Mēs ticam un ceram, ka karš drīz beigsies un viss atkal būs labi. Jo bērni jau ir sākuši rakstīt vēstuli Ziemassvētku vecītīm. Taču tās ir ļoti sāpīgi lasīt. Varvara ar meitiņu Zlatu ieradusies no Irpiņas, lai apskatītu svētku egli. Viņas karu ir redzējuši svaigā, jo māju iznīcināja Krievijas iebrucēji kara pirmajās nedēļās. Vēstulē Ziemassvētku vecītīm es uzrakstīju, lai izglābi manu ģimeni un lai beidzas karš. Uz pasākumu ieradusies arī Jūlija ar savu 3 gadus veco meitiņu. Viņa pirms kara dzīvoja Mariupolē. Taču tagad ir pārcēlusies uz Kijivu. Viņai vairs nav dzimto māju, kur atgriezties. Mariupole bija ļoti skaista, un arī tur vienmēr uz svētkiem bija skaista Ziemassvētku eglīte. Šeit viss atgādina mājas, tieši tā, kā es to atceros Mariupolē. Taču tās visas tagad ir tikai atmiņas, un nekas nespēs to atkal atgriezt dzīvē, lai kā mēs to vēlētos. Galveno egli ieskauj vēl citas, mazākas eglītes, kā arī dekorācijas, kur apmeklētājiem nofotografēties. Šo vietu, kas izdekorēta ar sirds formas rotājumiem, simboliski sauc drošsirdīgie. Un tā nav sagadīšanās. Tas ir veltījums Ukrainas karavīriem, kuri ik brīdi riskē ar dzīvību, lai aizstāvētu savu zemi un cilvēkus, arī tos, kas pulcējušies pie eglis. Mēs nerīkosim lielus publiskos pasākumus šajos svētkos, tomēr mēs nedrīkstam atļaut krieviem nozagt šos svētkus mūsu bērniem. Ukrainas galveno svētku egli ziedoja brīvprātīgie. Viņi to arī uzstādīja un izrotāja, uzsvarot, ka valstī ir jādomā par aizsardzību, tāpēc par svētkiem vēlējušies parūpēties privātie ziedotāji. Kristaps Vanaks, Latvijas televīzija.